Nedēļā, kad tiek nošauts viens Latvijas futbola aģents un par Rīgu klīst Usains Bolts, ja, tas pats pasaules sprinta karalis, šķiet, ka pārējām ziņām varētu arī nebūt liela nozīme, taču mēs starp rindām arī paliekāsim. Latvijas basketbola izlases, vīriešu basketbola izlases treneris Luka Banki, tas, kurš ir saņēmis līgumu, atbrauc šeit un parakstīja. Pēc līguma stāšanās spēkā, nu tad ja ir zīmogu un paraksts, tad attiecīgi pēc tam ir konts un norēķini, saka tādu lietu par Latvijas basketbolu. Jums pietrūkst apziņas par realitāti. Daudz punkts. Paši domājat, ko tas nozīmē. Atsevišķos gadījos mums pat tiešām pietrūkst šāda apziņa. Apsveicam Olimp hokejas, viņi kļuvuši par Latvijas čempioniem. Latvijas čempionāta finālā Zemgales spēlē pret Olimpu, Olimps nonesa to visu. Olimps ir interesants veidojums, varētu teikt, tā ir atrauga no 90. Gadu Niks Briha bija tāda komanda. Un tagad tās pašreizējais saimnieks vai naudas devējs Nikolais Sirotkins arī ir gatavs atbalstīt hokeju, kā vienmēr to ir darījis. Hokejs viņām nepāriet. Niks Briha sakarā noteikti ir vērts pieminēt to, ka neviens no šīs komandas nespēlēs pasaules čempionātā. Nu, varbūt, nu labi, varbūt Miķels Redlīgs tiks iekšā, bet es saku Niks Briks un domāju Olimps un saku Olimps un domāju Niks Briks galvā, bet noteikti atkal Rīgas Dinamo sakarā vajag atcerēties, ka Niks Briks savulaik idejiskais iedvesmotājs uz laukumu. Guntars Paste šobrīd ir īstais Rīgas Dinamo veidotājs, jo viņš ir konsultants, viņš ir padomdevējs šajā klubā, un ja viņš nav oficiālajos sarakstos, tas neko nenozīmē. Lielā mērā viss, kas notiek ap Rīgas Dinamo sastāvu komplektēšanu, notiek ar Guntara rokām, muti un galvu. Vēl jau vairāk tāpēc, ka Pēters Skudra aizvadītajā sezonā iedeva viņam atkal lielisku atspērienu. Pēters Skudra izgāzās, un tas bija tāds saldais ēdiens, ko Guntars Paste nevar ar vienu piegājienu pat apgūt. Hokeja izlase. Protams, drudzis, protams, Latvijas pasaules čempionāts. Federācijas prezidents Aigars Kalvītis ir sašūts, ka tad tā mūsējiem nav potes, ja, kāpēc nepotēs hokejists, kāpēc nepotēs olimpieši, bet viņš atgriežas pie hokejistiem, jo tā ir viņa federācija, viņa vadītā federācija un ir nemiers. Pirms mēneša Viestars Kozjols teica, ka nevajag potēt nevienu, tāpēc ka nezin kādas būs reakcijas, jo pirmā pota ir un pēc tam ir otrā pota, un tad var pāraut tā saukto gatavošanās procesu. Več tiek skaidrībā ar to visu, taču runāt par potēm, nu atkal, ja no malas skatās, kādas potes hokejistiem? Visu sezonu jūs esat mētājušies pa pasauli. Piemēram, tur KHL gadījums vispār ir jautrs. Un tur visu laiku notiek čempionāts, visu laiku notiek turnīrs. Latvijas izlases vēl brauc uz pārbaudes turnīri. Ne jūs runājat par potēm, ne jūs uztrauc hokejistu veselību. Tagad pēkšņi uztrauc hokejistu veselību. Nu, droši vien, ka ne jau hokejisti. Iespējams, ka apkalpojušā personāla. Tas gan. Jā, tur ir vārds vietā. Visi tie, kas apkalpos burbulī hokeju, pasaules čempionāta hokejā, nu, tiem tā kā vajadzētu sapotieties. Vai pretējā gadījumā jātaisi tāds burbuls kā geto? Ar kārtīgi norobežojumu, neviens ne ārā, ne iekšā, bet to mēs nevaram, jo tas maksā dārgi. Tāpēc atgriežoties pie Kalvīša niknuma par to, ka nu, kā tad tā nepalīdz te neviens viņiem, nu, pagaidiet, nu, vakcinācijas birojs, ja, vakcinācijas birojs ir tāda pati avantūra kā pasaules čempionāts hokejā. Nu, par ko jūs uztraucaties tur? Ja, kā viena, tā otra grib pakāmt kaut ko. Tāpēc, tā kā divi brālēni vai divas māsītes ir satikušās, nu, gan ja jūs tiksiet tur galā. Vēl jau varam tāpēc, ka valdība jau ir oficiāli ielikusi olimpiešu un pasaules čempionāta hokeja izlas īpašajā sarakstā. Nu, kā tad jūs netiksiet pie potēm? Nu, ko tad jūs tur uztraucaties? Cita lieta, ka, piemēram, ir tāds cilvēks, kā Kaspars Daugaviņš, kurš iešķiet ir vienīgais pasaules hokejists, kas atrodoties dažādos apstākļos un visapkārt viņam krīt un ceļās no Covida, viņš paliek uz kājām. Respektīvi, ja nu kas mēs zinām, vismaz viens džeks tiešām šajā pasaules čempionātā uzspēlēs, un tas būs Kaspars Daugaviņš. U18 izlases brauc uz pasaules čempionātu, novēlam viņiem veiksmi. Pērn tas pasākums pajuka, līdz ar to varētu teikt, nu mēģiniet izdarīt tāpat kā pērn, aizstāvēja tās vietas, bet nu, to nevaram attiecināt šobrīd uz šo komandu. Oļegs Sorokins veda komandu uz Ameriku, arī tur būs burbuls. Cits starpā viens no
šīs komandas bērnu vecākiem ir mēģinājis dot tā kā nav trenerim un teikt paņem mani jo līdzi no Hoļikstens klausies un tā vēl tāpat normāli spēlē un vispār nu cik spēlē tik spēlē Latvijā nu ko tu ar naudu bāzēs bet nu tas nepāriet nu vecāku trakums nepāriet cerībā ka viņu bērns kādreiz spēlēs Olimpā piemēram vai Zemgalē vai New York Rangers nu labi, vai varbūt Omskas avangardā, kur Latvijas izlases galvenais treneris Bobs Kārlijs, šobrīd kurus ved pretī Gagarina Kausam. Savukārt otrā pusē ir Sergejs Naumovs arī, kurš arī ir mūsējais, kurš ir vārdsarga treneris CSKA komandā, un kurš arī grib izcīnīt Gagarina Kausu. Tā kā arī pie šī Kausa tur kaut kas ar Latvijas, teiksim tā, ar Latvijas hokeja izpratni parādās. Tagad skatāmies raidījumu. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Ja tev patīk šis video? Video, ja? Ja tev patīk šis video, spied patīk.